Armands Stripāns pieliek radio mikrofonus Girgensonam, Nolanam un Irbem. Get back, get back! You're the first guy back, Stewie! Kā radies pirmais Latvijas floorbolists un kā mūsējie tikuši līdz pasaules čempionātam? Reinis Nitišs pēc garās sezonas ļoti vēlējās atnākt uz sporta studiju. Tiekamies sporta studijā drīzumā. Sporta studija pirmdien 22.00 LTV1. Piedāvā Mogo kredīts pret auto un sporta veikali Sportland.